Ei mõelda nagu ei saa sellise asja. Kas protams noteg mõs nebi teegt, kui teile teha see vena? Bii teegt, kui noos tabus tabu. No see oli muidugi selles juhendis ütlemata ka, et lauad võib ühendada. See oli öeldud, et postis posti. See oli vahva. Tas bii tik varen. Es skatījos, ka no turienes nesniedz, un no turienes nesniedz. Tā tad ir jāsavieno abi dēļi. Var apsveikt, tas ir konsekvence, jo saka, lai esat otrie. Bet igauņi ir saņēmuši lielu izvēli par savu uzvaru. Viņiem ir jāizvēlās starp videokasetu un trim vistām. Es domāju, tas nav viegli izvēli, jo videokasete ir ar lidmašīnu atsūtīties Sveicē no mājām. Un viss, es domāju, es paši varu itin mierīgi varētu apēst. Bet nu, jums atliek vienīgi, es domāju, pamācīties ģeometriju, un es domāju, ka nākamajā spēlē jūs tomēr izsitīsies no sliediem un nebūsiet vairs otrē. Laimīgi! Viņi ir stiprāk atjautības uzdevumos. Ko tur lai saka? Piramīda ar sakrāmē pirmie. Malači. Faktiski man ienāca prātā tikai tad, kad es ieraudzīju, ko ir izdarījuši igauņi. Tad man tikai pielēc vispār, kas palieta. Un arī šitajās spēdzamajās spēlēs bija tas, kad viņiem igauņiem ir ļoti atapīgas sievietes. Lietuviešiem ir traki ar to, lietuviešu komandē, kad viņi grib ļoti dikt pa visām varītēm uzvarēt, un ka viņi vēl grib būt iekšējāk, un komandā viņi grib būt viens vēl par otrs pārāk un stiprāk. Kaset, viņi nevar sadalīt uz trījiem, vēl vienreiz apskatīties. Es būtu domājis par tiem vispār pa gaiļiem būtu balsojis, kā jāņem. Es izvēlu tos vistas, tāpēc, ka vistas piederās šitai spēlē. Kaset ar mainiekiem, tas piederās, tas ir citai dzīvē. Es būtu par ēdienu. Tā kā vai 30 sekundes vai 10 minūtes. Tur diži atšķirība nav. Es ieraucīju Braču, kad rādīja to preview. Es, protams, ka nopriecājos, bet tur bija tas, ka tādi īsi brīdiņi parādīja Braču, tas man uzreiz tā uzsita asins, vai tas man patika. Nu, man tas bija ieraudzīt četras sev vistuvākās būtnes. Bija ļoti saviļņojoši, un man pat nedaudz asars saskrēja acīs, un es domāju, ja tas fragments būtu nedaudz garāks, es tur būtu riktīgi apraudājusies. Neviens nenojaut, ko tur rādīs, un pēkšņi redz savus mainieks, kas sūta kaut kādas sveiciens. Tas bija tiešām viens sirsnīgs mirklis. Es it kā nedomāju par mājām, un līdz ar to man tas nerada nekādas problēmas. Tur būtu noteikti, ka šiem tam jāpārkārt pār, bet laikam arī viņus nokaut. Jo kaut gan... Visas sākt ar vienu. Es zinu, kad es sākt ar vienu vistiņu. Tās emocijas man būtu bijušas lielākas, nekā tie divi kumos vistas gaļas, es domāju. Es varu tās vietā ēst kaut kas rīkstus. Ne jau divi, nu trīs. Sešas dienas ko ēst. Bet citiem ir tikpat riebīgi. Nu, ir gan jau. Nē, nu vienalga. Izvēle bija tāda, tā ir pareiza izvēle. Tagad viņi man sāks briesmīgi kārpīties. Tūlīt aizvedos. Ak, tu valns varētu arī. Iedomāsim klāt visus tos pipars un dillītis. Man ir sevišķi žēl latvieši gribētos vienu vistu iedot viņiem. Nē, nē. Nedosim gan. Tu esi pārāk labs. Tici man vīve. Ja būtu jādod, tad viņš nedod. Viņš tikai runā. Es nezinu. Ak, nezinu? Tad dodam. Es nezinu, kāpēc latvieši žēl. Viņi izskatās tik izbadējušies. Vai tu to domā nopietni? Varbūt uzaicināsim paēst? Bet nu, man ir prieks. Taču priecīgs neesmu. Principā taču būtu iespējams iedot vienu vistu. Un tad noslēgtu tādu vienošanos. Davai, dosim jums vienu vistu. Nebalsojiet mūs ārā.
Tomēr tas ir galīgi stulbi. Tas ir bezjēdzīgi, es nemūžam neko tādu nepiedāvāt. Es domāju, ka nekas prātīgs neiznāks. Sākumā varētu būt draudzīgi. Nezinu gan. Acīm redzot, latvieši un lietuvieši ir vairāk radu tautas nekā igauņu lietuvieši, piemēram, vai latvieši. Viņi noteikti vairāk turēsies kopā. Te bija vēsli lietus, es skatījos TV 3, bet pirms tam palmas, jūra, silts laiks. Un tad es domāju, nosauļosimies, nokritīsimies svarā, varbūt arī vēl nopelnīsim naudu. Bez naudas, teiksim, var dabūt tikai veselību un mīlestību. Nauda Helenai ir neizbēgama. Nauda pati par sevi nav mērķis, bet viņa grib, lai labi dzīvotu, grib skaistas drēbes. Viņas nākamais mērķis droši vien ir kāds labs auto. Varbūt tāda viegla koķitērija man jau ir raksturā. Cilvēks taču izsaka sevi krāsās, drēbēs, runā. Tas, ko es tagad gribu panākt, ir savdabība. Vakar vakarā domāju, jā, viena ir atturīga un otrai vajadzētu būt tādai mazliet čigāniskai. Üks on nagu sihuke tagasihoidlik ja teine peaks olema siis juba natuke nagu mustlaslik. Tan selline liiga otse kohane. Viņa ir tāda pārāk tieša. Uzreiz izteica visu, ko domāju, un viņas izturēšanās ir visai nesavaldīga. Tema puhul on hästi selline, äkkiline käitumine. Un vēl viņa ir arī ļoti mērķtiecīga. Ja viņa ir kāds mērķis, tad viņa to reizēm līdzekļus neizvēloties tiešām arī sasniedz. Viņa pavisam mierīgi pateica manam bērnam: "Pagaidi, Katrīna, tante brauks uz to salu." Un tā arī iznāca. Ja, nii ka oleks. Esmu tāds cilvēks, kas vienmēr grib uzvarēt. Tik nemušk par galvu vai... Tikai nedod man pa galvu. Nē, saka, kas ir? Ko tu te lecācīs? Tu pats ko lecācīs? Vai tad nedrīkst malku nest? Varbūt es pēc tam neiešu, kad tu ies piesienās. Jego šiest nenoru. Pristoja. Savā komandā es neredzu nevienu, kas būtu Robinsona vērts. Nu, protams, pavisam sliktākajā gadījumā Vidmans varbūt būtu piemērots. Es patiesībā neesmu realizējis sevi nevienā spēlē. Nekad nebūs pats labākais, kaut arī būs labākais. Vienmēr būs kāda mērķis un vienmēr kaut kam nebūs derīgs. Vai varbūt tiksi pazemots? Tas ir dabīgi. Lūdziet vīriņu, lai dod Dievs jums fiziskas sacensības, un tas neizdosies. Es nedomāju, ka Vaidam man būtu palīgs. Es negribu izrādīties ne patrioti, bet man patīk latviešu demokrātija. Latvieši viens otru ciena, nekāpj viens otram uz galvas, un tur ir absolūta anarhija. Nešika viens kitam man galvos. Ir ten absolūti anarhija. Es braucu mājās. Oskaram, zin, tā murda tehnoloģija, kā murds tagad būs, Oskars arī ir vēl ledus pagrabs vaidzīgs. Zinu, tad būs brīnum pēkšņi, izvēl klašu šitajos platuma grādos pēkšņi. Ja man šodien būtu iespēja uz 3 minūtēm satikties ar jebkuru cilvēku, ko es gribētu, es izvēlētos satikties ar māsu. Es pat neesmu, man liekas, saviem tuviniekiem to tā atklāt vārdos nekad teikusi. Un, ja man kaut kā vienmēr liekas, ka tas ir banāli un triviāli skan, bet man liekas, ka tas viņiem izteikt visu. Šodien mūsu Robinsoniem dāvana no Tele 2.
Viņš ir kodās, viņš nesa Eiropas karogu. Nu ko, Robinsoni. Kā jau latviešiem pieņemts, jau nāk ciemos reizim atnest arī dāvanas. Jums ir dāvana no Tele 2. Jums šie krekliņi ir uzreiz jārā mugurā. Kad jūs pēdējā reizi redzējāt tīras kreklus? Un lai neredz nemazgātos matus, arī cepuri vēl katram. Lūdzu. Skaisti. Tā kā nu, mēģiniet tad sapucēties. Nu, ja jūs varat nomuldēt ar vienu cilvēku 6 minūtes, tad jums pilnīgi pietiek vien. Mārns varbūt zvanīs ģimenei, viņam pietiks 6 uz 1. Halo, čau, čau, te es, jā, tā es mēs halo. Mārns zvanu. Es tev no savas zvanu. Hello, brother. Nu? Nu, nu, pasaka kaut ko, nu, pasaka kaut ko man. Te Oskars Brambergs jums zvana. Malac. Nu, vecī, te Maļīnā man te ir džungļi, viss, ko vajag, te ir Johaidī, man te patīk. Mums ir pārsteigums un jā, mums ir... Tas nekas... Nu, man viss ir kārtībā, viss notiek, sēžu Dienvidķīnas jūras krastā, viss man ir okei. Okay. Stāsti, kā es iet jums? Es jau te Efiņš vasaras atpūtā pagaidām, bet to arī nedrīkst skaļi teikt, tad viņi izdomās man kādu triku, lai man būtu iet vēl grūtāk. Es tagad izskatos apmēram tāds, tā kā atvars. Tā kā nākas, viss bija tā kā nākas. Un vispār diezgan bāru, tā kā mežu vecim tādi izskatās. Jā, jā. Nu, runā, runā, man kamēr beigsies, runājiet kaut ko. Jā, tortes, groziņas pasūtiet. Nē, nē, es esmu uz salas. Bez tiem pīrādziņiem. Jā, jā, ar maizīti nebaro. Tā mēs te knibiem tikai kokos riekas un kokos palmu serdi, vairāk jau nekas nav. Tas ir vērtīgs pasākums priekš smadzeņu paskalošanas. Es esmu pilnīgi laimīgs te. Tu apzvan visus un pasaki jā, ka te es ir. Es vēl nebūšu tik drīz mājās! Jā? Nē, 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 es sēžu uz salas, man apkārt ir pilns ar citām salām un jūra, sala, saule. Nē, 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 es jau tīri pucēju zobus, tā kā tik traki nebūs. Nu, vat vajadzēs riktīgi pielikties klāt, es domāju, ka kaut kā 10 kg jau ir nost, tāpēc es saku kaut ko. Par to vispār nedomājiet un nestraucies, pastāstiet vēl kaut ko man, kas jums tur notiek. Mums vairs redz nav ko runāt. Zālīte dīkst, zālīte dīkst, zālīte uzdīga, mana zālīte uzdīga. Labi, nu stāsti, stāsti runā. Tu apsties uz sauli, tagad es ar kokiem apstos uz sauli, un tagad mēs redzi sauli, skaties. Nu, tad mēs redzam vienu un to pašu faktiski spīdumu. Runā, runā, runā. Mums jau te var iedomāties, ir karsts, saules, spīdums. Aha, jāšņinkā. Pa mazam jāaiziet tikai divreiz dienā, pārējais ir viss iztek ārā caur rādu. Labi, labi, nu stāstiet, runājiet, runājiet, runājiet. Nu, stāstiet kaut ko, stāstiet. Jā, mums komanda ir super un vispār ideāli. Es nebiju gaidījusi, kad viss būs tik labi. Es esmu jau mazakists, kā pēc dabas tā kā. Jo, lai viņa piebraucā, kas viņa? Lai viņa nevar man te piebraukt? Klausies, iedot buču. Aha. Ātri, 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 ātri. Nu, es taču te varu dikt mīlu. Šodien Robinsons spēlē visiem būs jānirst. Un divi tie, kas ilgāk izturēs, katrs no savas komandas, tiks finālā. Finālā viņiem jāciena zem ūdens, zināms skaits boju. Kurš to izdarīs visātrāk, izcīnīs savai komandai uzvaru Robinsons spēlē. Skatīsimies! Mēs šitam mēs nesiet.
Bija interesanti, viņi jau peld prom. Vai tad tu atgriezies, tu nepiedalīsies šīs dienas sacensībās? Nē, es sapratu, ka līdz baļķiem es neaizpēdēšu, nē. Tātad tu atstāji viņus divi, tā es domāju, ka tu ved viņus līdzi. Nē, neved, un es viņiem vispār neko neteicu. Apgriezos un peldēju atpakaļ. Tātad tu vispār neproti peldēt? Nē, es mazliet protu, bet līdz turienē es neaizpeldēšu. Tātad tu proti peldēt tikai mazliet, tās tev ir par daudz, un tu esi atgriezusies atpakaļ, jā? Nu, ko atgriezies, tu nepiedalies sacensībās, atstāj viņus divi tā, atstāju savu komandu, un cerēsim, ka Vidmantam un Linam varbūt paveiksies arī bez tevis kaut ko pierādīt. Mēģināsim. Nē, tagad viņi mēģinās. Ne tu. Labi, skatāmies tālāk. Ko šajā pusfinālā spēlē tad uzvarētāji ir Igauņi, Alans labākais rezultāts minūte 40 un pa pāris sekundēm mazāk Linasam, tā kā viņam vai diviem arī jādodas uz fināla spēli, lai jums labi izdodas. Pidāta mutlēs. Ko viņš tur domā? Gaida labāku laiku. Septiņas, astoņas. Vai ir visas desmit? Vai ir desmit? Bravo, Linas! Bravo, Linas! Ceturtā Robinsona spēle, un šoreiz uzvarētāji Igaunijas komanda. Apsveicam! Bet tagad vienam ir jādodas uz savu sapulci. Latvieši, lai arī netika finālā, tomēr šoreiz savu sapulci jādodas ir lietuviešiem. Tā kā latviešiem ir liegums. Jā, jums ir imunitāte. Lūk tā, apsveicam Igauņus. Smalači! Tāpēc viņi arī zaudē, ka viņi ir tik šausmīgi pārkoncentrējušies to, ka viņi un tā kā vajag tad ir. Strateģiski pagaidām tas neko nemaina. Vēl tomēr pārāk daudz cilvēku, lai sāk kaut ko plānot un rēķināt. Nu, no 105. Puses ir izdevīgāk jau būtu, ka tur Vaida būtu finālā, tas ir priekš mums. Man šausmīgi sanāca smieklis, pat nezinu, kāpēc. O, man zem ūdens sanāca smieklis, pat tur tie, kas tur peldēja un ka plakas, un tai ģīmņo zem ūdens jauna diezgan izskatās. Un tad es iedomājos savējo ar siespiestām brillēm, un no, es vairs nevarēju vienkārši. Man, kad sāk iekšā raustīties, nu, jā, šau jaukšāk. Saku, šodien ir man kaut kāds bioloģiskais kritums. Es jau no paša rīta jau.
reibst galvu un šūpoju. Nu, jāsti ir kaut kādas krīzes dienas tādas. Un šodien tāda diena arī bija, tā kā es jau to pirms sacensībām jau pat laikam teicu te saviem biedriem, kad šodien ir baigais švakums fiziskais. Nu, atnāk pelē, speru un aizs par garām vārtiem. Nu, kam negadās? Nu, tā ir, katram jau ir labās un nalnās dienas. Tā kā Igauņi ceturto reizi pēc kārtas ieguva Robinsonu, latviešiem ir neaizskaramības tiesības, uz savas padomu šodien jādodas lietuviešiem. Sveiki, gyvi! Sveiki, Robinsoni! Ļaujiet mani jūs otro reizi sveikt šeit, salas padomē un visiem pajautāt, par ko jūs šobrīd domājat pēc atmošanās.